šobrīd arī ir redzama un dzirdama, Īkšķili šodien kļuvis par zvaigžņu lielpilsētu. Vidusskolā norisinās konkurss Dorē Mi, kur kopā pulcējās kolektīvi no visiem bijušā Ogres rajona novadiem. Mazo mūzikas kolektīvu konkurss Dorē Mi dziedātājus pulcē jau vairākus gadus. Žūrija konkursa dalībniekus vērtē atzinīgi, norādot, ka jauno mūziķu līmenis un prasmes auga. Par spīti tam, kā kakli mazliet ir ciet un gripa dažas ir nolikusi gultiņās un varbūt popgrupas ir netik uplā skaitā un sastāvā kā parasta, bet bērni ļoti cenšās, repertuārs ir sarežģīts un patiesībā ir prieks šeit būt. Nu, jādara to, ko saprot, jādzied par to, ko pats saprot, ko grib ar to pateikt. Tad būs labi. Jau daudzus gadus darbojamies ne tikai kā pedagogi, bet arī kā konkursa organizatori un no arī vērtētāji, saka žūrijas komisijas locekļi. Lai gan cits citam pazīstami, atlaides netika dotas nevienam, īpaši tika vērtēts izpildījums. Visos muzikālajos konkursos tieši vērtē vokālo sniegumu un tehniskās lietas, ja ne tikai cik skaisti izskatās vai cik skaista kleita vai vēl kaut ko tādu ārišķīgu. Tieši šīs tehniskos momentus, nu, ir kā ir. Ir līmenis arī diezgan atšķirīgs, jā. To jūt arī skatītāji, nu, tie punkti, protams, ka ir atšķirīgi. Diploms Īkšķils vidusskolas 7. klases popgrupai skolotājas Amīga. Mums vienkārši patīk dziedāt, saka Īkšķils vidusskolas 7. klases popgrupa. 5. 9. klašu vērtējumā konkursā Dorē Mi parādīts labākais sniegums, par ko meitenes lielu paldies saka skolotājai Sarmītē Viļumai. Viņām jau tas tā viegli nāk, bet jo mēs esam sadziedājušās jau no kuras klases jūs mums nesat pie manis. Jau no pirmās klases mēs jau dziedām. Jā, tātad jau 1, 2, 3, 4, 5, 6. gadiņš, 7. gadiņš jau. Mēģinājumi, tad vēl papildus stundu laikā ņemam. Jāatļauj skolotāji, pirms konkursa. Uz konkursiem vairāk. Daudz tā konkursi ir sanāk tā gadā. Mēģinu piedalīties visos, kuros varam. Nu, jā, nu, tas ir tāds, tas šī jaukā tradīcija, kas mums ir, nu, tagad jāsaka, starp novadiem. Jā? Šis Dorēm ir ar netradicionālās dejas un šie kolektīvi ar pastiprinošām skaņiekārtām. Popsīgums bērniem ļoti patīk, tomēr lielākais šķērslis augstāka līmeņa konkursiem ir tieši finanses. Skolu tīklā Dorē Mi ir viens no retajiem pasākumiem popgrupām, ansambļiem un vokālistiem, saka Sarmīte Viļuma. Skolotāji atklāja, ka ar savām meitenēm iespējams šogad spēkus un balsis dosies izmēģināt Lietuvas konkursos. Dats Tribocka, Zanda Treško, Ogres televīzija.